Sveicināti! Man sauc Olga Kazika un šis ir kārtējis Olsen Up to Date, kur mēs runājam par to, kas aktuāls, interesants un nozīmīgs notiek komunikācijas nozarē. Šodien mēs runāsim par tādu neviennozīmīgu, bet līdz ar to arī ārkārtīgi interesantu tendenci. Nu, piemēram, pārtikas ražotājs palaiž jaunu produktu līniju, kuru viņš gatavo no produktiem, kas ir neglīti, un līdz ar to nebūtu nopirkti, būtu izmesti. Vai arī maketi, kas kļūst tādi haotiski, it kā pārkāpi visus kompozīcijas noteikumus. Vai arī kosmētikas ražotāji vai pārdevēji, kas savās reklāmās sāk izmantot modeles, kuras neizskatās klasiski skaistas, kā ir bijis pieņemts vienmēr. Runa ir par tendenci cildināt neglītu, neideālu, nepilnīgu, un man liekas, ir ārkārtīgi interesanti paskatīties, no kurienes tad ir radusies šī tendence, un ko tā nozīmē, un kā mēs to varam galu galā izmantot arī mūsu komunikācijā. Nu, sāksim ar to, ka lielu nozīmi un savu nozīmi šajā stāstā ir spēlējuši sociālie tīkli. Ja mēs paskatāmies, kā izskatījās komunikācija, piemēram, Instagramā pirms 5-10 gadiem, tad mēs redzēsim, ka tas bija tāds online glancēts žurnāls, kur viss ir ideāli, viss ir perfekti, kas ar laiku mums apnika. Un ar laiku sāk parādīties stāsti, tādi patiesāki, ar visu dzīves nepilnību, ar vājiem brīžiem, ar atzīšanos, arī ar pieņemšanu, ka tas ir normāli. Un tādā veidā mēs pamazām esam nākuši pie tā, ka mēs gribam saskatīt cilvēkos un līdz ar to arī organizācijās ne tikai to super ideālo, super skaistu bildi, bet īstenībā mēs gribam nonākt līdz patiesumam, kāda tad ir šī organizācija, kāda ir šie cilvēki. Vēl viens process, par ko noteikti arī vajag parunāt, ir saistīts ar to, ka, kā saka pētnieki, mēs dzīvojam uzmanības ekonomikas laikmetā. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka informācijas kļūst arvien vairāk, mēs nemitīgi patērējam informāciju. Uzmanības mums ir tik daudz, cik ir. Un līdz ar to uzmanība kļūst par deficītu, uzmanību nevar uzkrāt. Uzmanību var tikai piesaistīt sev, nolaupot no kāda cita. Visi cīnās par uzmanību, bet jautājums kāpēc? Kāpēc uzmanība ir kļuvusi tik vērtīga? Tāpēc, ka uzmanību var monetizēt. Un ko mēs redzam, to jau dara gan mediji, gan influenceri. Viņi savas auditorijas, savu klausītāju, skatītāju, lasītāju uzmanību pārdod reklāmdevējiem. Un šajā sakarā mums atkal jāpiemin sociālie mediji, kur vienkārši ir uzbūvēt tā, lai mēs nemitīgi tos atvērtu, pavadītu tur vairāk laika. Vairāk kā 2,5 tūkstoši reizes dienā ir pētījumi. Mēs pieskaramies vidēji savam telefonam. Mēs atveram, mēs paskatāmies, mēs atbildam uz kaut kādiem ziņojumiem, komentējam kaut ko. Un to dēvē par fear of missing out, bailes kaut ko palaist garām. Es domāju, ja panelizējam sevi tā godīgi, tad daudziem no mums šī ir kļuvusi par problēmu. No otras puses mēs no tā visa nogurstam. Informācijas ir pa daudz. Mums ir pa grūti to visu sagramot. Un tad ir radusies nākamā tendence, kā atbildu uz FOMO, JOMO, Joy of Missing Out. Un tas ir tā situācija, kad mēs noliekam malā telefonu, kad mēs esam pusdienās ar draugiem vai ar ģimeni, noliekam malā telefonu brīvdienās vai pat aizbraucam kaut kādā nometnē, kur mums nav viedierīču, kur mēs tikai baudam dabu un patīkamu tiešo komunikāciju, bet skaidrs, ka mēs nevaram nolikt malā viedierītes pavisam. Un līdz ar to, tas, ko patērētāji meklē jau tagad un meklēs arvien vairāk, ir tāds saturs sociālajos tīklos, taiskaitā no organizācijām, kas nes viņiem kaut kādu vērtību, patīkamus sajūtas, patīkamu pieredzi, patīkamu zināšanas. Un šeit mēs nonākam līdz svarīgam šodien jēdzienam vai kustībai, kas ir apzinātība. Cilvēki cenšas dzīvot apzināti, pieņemt lēmumus apzināti, pirkt apzināti.
Un te ir vairāk pakāpieni, kā mēs esam gājuši pie tā, kādas filozofijas mūs ietekmēja, gan Dāņu Hige, gan Zviedru Lagom koncepcija, kas māca mums baudīt vienkāršību, kaut ko mazu, un pamazām mēs esam nonākuši arī līdz austrumu filozofijai, kur šodien daudz tiek runāts par japāņu wabi-sabi, kur runa ir par to pašu neglīto skaistumu. Wabi-sabi deklarē apzinātu nabadzību un vienkāršību sadzīvē, bet šī ir ļoti estētiska vienkāršība. Un, piemēram, ja jūs pērkat mēbeles, wabi-sabi filozofijas ietveros, tad ir ļoti labi, ja šim mēbelēm ir kaut kāda neliela nepilnība, vai arī, piemēram, ir ļoti skaista japāņu tradīcija, kad saplīst kaut kāds keramikas izstrādājums, tad to nevis izmet, bet to salabo ar speciālu zeltītu līmi, un šis darbs nereti kļūst pat vēl vērtīgāks, ne tikai morāli, bet arī finansiāli, un tas nāk tādā ļoti dziļā pretstatā, tādai hiperpatēriņa kultūrai, kurā mēs dzīvojām līdz šim, kad faktiski, ja kaut kas salūst, tad mēs to vienkārši izmetam un nopērkam kaut ko jaunu. Protams, šī filozofija runā ne tikai par mūsu dzīves materiālo pusi, bet arī par garīgo, un šī kintsugi, labošana ar zeltu, pieeja nozīmē arī to, ka mēs esam gatavi pieņemt arī savus trūkumus, arī savas nepilnības, jo tie nekur nedosies. Daudziem no tiem nevar tikt galā, bet mēs varam to salabot ar zeltu, vienkārši no jauna paskatīties uz tiem. Un tā pamazām šīs dažādas filozofijas pieejas ietekmēja arī eiropiešu apzinātības kustību, praksi, un viena no svarīgām sastāvdaļām šeit ir citu pieņemšana, nevērtējoša attieksme, nepretstatīšana sevi pret tiem citiem, tiem atšķirīgiem. Bet kur tad visā šajā stāstā ir neglītais skaistums, jūs man prasīsiet? Es jums atbildēšu. Pirmām kārtām tas ir kļuvis par labu iespēju pievērst sev uzmanību, tajā pašā uzmanības ekonomikas apstākļos. Un to ļoti labi ir notvērusi modes industrija, kur ir vienkārši sākusi masveidā, dārgi, daudz, ražot, tiešām neglītas, apzināti neglītas apģērbus un apavus. Mūsdienu mode ir domāt nevis tam, lai cilvēkus padarītu skaistus, bet lai padarītu viņus neparastus. Un neglītums kļuvis par tādu modernu ironijas formu. Faktiski tas, kurš to nesā velk, viņš saka, ka es zinu, ka tas ir neglīti, bet tā ir mana apzināta izvēle, un tas ir mans vēstījums jums. Pašlaik modē ir arī nostaļģija pēc 90. Un šis moments arī ir atradis ļoti interesantu izpausmi šī neglīta skaistuma tendencē. Mēs redzam, ka šodien diezgan daudz tieši apģērba estētikā tiek izmantoti tie modeļi, kas kādreiz bija aktuāli 90. Tad likās, ka šīs neglītums nekad neatgriezīsies, bet tas ir atgriezies atkal kā zināms vēstījums, jo mileniāļi un Z-paudze, kuras, starp citu, piebildīsim, nemaz vēl nebija piedzimusi tajā laikā un nemaz nevar to atcerēties, bet viņi krīt nostaļģija pēc šiem laikiem tāpēc, ka tajos viņiem šķiet bija vārda brīvība, izpausmes brīvība, dzīmā valstis un bija kaut kāda nemitīga attīstība. Un pēc tā viņi arī ilgojās un to viņi arī iekudētajā savā izskatā, kad viņi izvēlas šos neglītus, bet stilizētus apģērbus. Protams, iemesli, kāpēc tā vizuāla estētika transformējas, ir daudz dziļāki vienkārši par vēlmi atšķirties. Un šeit mums ir jāatcerās par svarīgu procesu, kas Eiropā, Ziemeļa Amerikā ir ļoti aktuāls, feminisma kustība, cīņa par sieviešu tiesībām, kur viena no svarīgām
tendencēm ir tāda, ka mums arvien mazāk vajag seksualizēt sievietes ķermeni. Un tas ir tas, ko šobrīd arī mēģina darīt mode, runāt par to, ka mēs jums rādīsim sievietes personību, nevis seksualizēsim viņu. Interesanti, ka tendence darbojas arī otrā virzienā, un atkal vīriešu izskatā mēs redzam, ka parādās kaut kādi sievišķīguma elementi, kas atkal ir vēstījums par to, ka mums vajag novērsties no stereotipiem, mums vajag saprast, ka vīrieši var atļauties būt arī emocionāli, tad faktiski mēs šeit atkal redzam, ka caur estētiku mēs daudz runājam tieši par stereotipu laušanu. Nu, un tad, protams, ko mēs redzam gan modes skatēs, gan reklāmās, mēs redzam ļoti daudz un dažādus cilvēkus, kas neiederās klasiskās skaistumā robežās, cilvēki, kas ir dažādos vecumos, cilvēki, kas pārstāv dažādas kultūras nacionalitātes, cilvēki, kas kam ir plusais izmērs, tā tālāk, cilvēki ar invaliditāti. Un tas arī ir stāsts par to, ka mēs esam dažādi, tas arī ir vēstījums, un tas ciešā veidā ir saistīts arī ar iekļaušanas kultūru, par kuru runā daudz, arī ne tikai ārējas komunikācijas ar iekšējas un korporatīvās kultūras kontekstā, ka mums vajag arvien vairāk veidot komandas ap sevi, veidot dažādību. Un ir arī pat pētījumi, kas rāda, ka ja komandā ietilps cilvēki ar dažādu atšķirīgu kultūras fonu, pieredzes fonu, tad tās komandas darbojas efektīvāk un panāk dziļākus rezultātus. Protams, mēs redzam arī pandēmijas atskaņas, un pēdējās modes skatēs bija ļoti neparasti redzēt modeles, kurām mati izskatījās tā, it kā nebūtu mazgāti, pašas sievietes izskatījās nogurušas, pat nedaudz tādas slimīgas, un tas viss ir stāsts arī par to, ka mēs rīkojamies neatrauti no realitātes, ka mums ir grūti, mums ir katram no mums iet dažādi, un tas viss ietekmē to, kā mēs jūtamies, un mēs atkal redzam, ka tas nav tikai stāsts par vizuālo risinājumu, bet tas ir stāsts par to, ka mēs iekļaujam tur vēstījumu. Es apskatīju tieši modes industriju kā vienu no piemēriem, tāpēc, ka es pati arī personīgi ļoti bieži sekoju tam, ko dara šīs nozeres pārstāvi, tāpēc, ka tie ir ārkārtīgi sensitīvi pret visām sociālām pārmaiņām. Tas, ko dara viņi šodien, citi darīs vēl tikai rīt un parīt. Un līdz ar to, ja mēs vēlamies jau smelties kaut kāds tāds nianses, smalks tendences, kas jau tuņi mainīsies, tad ir ļoti labs veids to darīt, ir tieši caur modes industriju. Kā vēl niglīties skaistums izskatās mārketinga risinājumos citās nozarēs? Viens ir tāds diezgan izteikts pieprasījums, un attiecīgi mēs redzam arī piedāvājumu, pēc patiesuma. Un, piemēram, ja kādreiz mēs redzējām, ka tad bija pavisam normāli, reklamējot skropstu tušu, vienkārši paņemt un pielīmēt mākslīgas skropstas vai nofotošopēt modeli seju, lai izskatās, ka tas krēms ir iedarbojies tik perfekti un iedevis tādu rezultātu, tad šodien arvien vairāk kosmētikas ražotāji un pārdevēji sāk paziņot, ka viņi atsakās no retušas savās reklāmās, ka viņi rādīs jums tiešām dabisku rezultātu, kā viņš izskatās patiesībā. Un ļoti interesanti redzēt, ka dažreiz pat šie vizuāli ir tik netipiski, tik neparasti, kā mēs viņus esam pieraduši redzēt, ka cilvēki pat reaģē ar tādu sākumā, pat nezin, kā uz viņiem reaģēt, jo izskatās tiešām ārpus skaistuma standartiem, kā mēs to esam pieraduši iedomāties. Un šeit atkal stāsts ir dziļāk tikai par vizuāliem, jo šeit ir runa par to, ka tas pieprasījums pēc patiesuma ved mūs pie tā, ka mēs gribam zināt, kas tie ir par cilvēkiem, ar ko mēs komunicējam, kas tie ir par cilvēki, kas darbojas šajā organizācijā. Un līdz ar to tie patiesie stāsti, piemēram, pievērsiet uzmanību, ja kādreiz mēs runājam tikai par veiksmes stāstiem, tad šodien
pamazām sāk veidoties veseli festivāli, kur cilvēki nāk, lai runāt nevis par saviem panākumiem, bet par neveiksmes stāstiem. Ko viņi no tā ir iemācījušies, kā viņi ir pilnveidojuši savu darbību pateicoties šim kļūdām. Un tas ir kļuvis arī par tādu svarīgu tendenci organizāciju komunikācijā, ka savu kļūdu vai savu vājību atzīšana ar, protams, tālākiem secinājumiem par to, ko mēs darījām, lai kļūtu labāki, tas kļūst nevis par kaut kādu grēku vai kaut kādu kaunu traipu, bet tas kļūst īstenībā kaut kādos brīžos jau pat par tādu emocionālu saikni ar auditoriju un konkurētas priekšrocību. Nu un tad arvien vairāk mēs redzēsim, es domāju, arī iekļaušanas gadījumu mārketingā, sākot ar IKEA gadījumu, kad viņi ir izstrādājuši ar speciālistiem aprīkojumu, kas ir domāts cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, ko varēja izdrukāt uz 3D printera un padarīt to pieejamu visiem, kam ir pieejama šī tehnoloģija. Šīs aprīkojums ir izmantojums tam, lai pilnveidot klasisku IKEA mēbeļu komplektus šo cilvēku vajadzībām. Faktiski mēs redzam, ka arvien vairāk organizāciju fokusā un viņu komunikācijas centrā nonāk cilvēki, kuri līdz šim nebūtu nonākuši, jo viņi iespējams nepārstāv kaut kādu drausmīgu lielu viņu mērķa auditorijas daļu, bet tā iekļaušanā būs redzama arvien vairāk, un es domāju, tas elementārākais veids, kā mēs to redzēsim, būs ar ļoti dažādu, daudzveidīgu, netipisku, vizuāli netipisku modeļu aicināšanu reklāmas kampaņās. Nu, laikam kā tādu zīmīgāku ilustrāciju šodienas stāstam es gribu jums parādīt divas Calvin Klein reklāmas. Viena ir tapusi apmēram pirms 10 gadiem, otrā pavisam nesen. Un šeit, man liekas, mēs redzam, cik ļoti ir mainījusies mūsu vizuālās komunikācijas tradīcija, ka mēs redzam, ka šis tiešām vairs nav stāsts par skaistumu, par kaut kādiem tipiskiem skaistuma elementiem, bet tas ir stāsts par to, ka mūsu vizuāli ietver vēstījumu, ietver kaut kādu sociālu pozīciju, ietver mūsu filozofiju, mūsu kodolu, kā mēs dzīvojam, kā mēs domājam, kā mēs darbojamies. Un izmantojot šo tendenci, jūs arī varat uzrunāt savu auditoriju, kurai šīs vērtības ir svarīgas. Nezinu kā jūs, bet mani ārkārtīgi aizrauj šī tēma, līdz ar to lūdzu sūtiet man piemērus, ja jūs redzēsiet kaut kāds labus vai sliktus, tam, kā izmanto neglītu skaistumu korporatīvajā komunikācijā, bet vēl lūdzu uz uptodate@olsen.lv sūtiet jūsu ierosinājumus par to, kādas tēmas mums vēl būtu vērts apskatīt. Paldies jums liels par uzmanīgu un noteikti tiekamies arī nākamreiz. Visu labu!